Latvijas pašvaldības savienībai un finanšu ministrijai noslēgušās sarunas par nākamā gada valsts budžetu. Šodien vienošanās un domstarpību protokola projektu starp abām pusēm skatīs Latvijas pašvaldības savienības domas sēdē, bet nākamnedēļ to plānots apstiprināt valdībā. Turmākajās minūtēs intervija Latvijas pašvaldības savienības priekšsēdētāju Gintu Kaminski. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Nu, jāsaka, ka valsts budžeta kontekstā bieži dzirdam, ka sarunas un vienošanās iecer skaidrošana plašāk gan ar sabiedrībai, gan arī valdības sociālajiem partneriem norit vainu pārāk vēlu, vainu pārāk strauju un sasteigti. Kā pašvaldības savienība līdz šim vērtē notikušās sarunas ar gan par budžetu, budžeta veidošanu, gan arī iespējamām nodokļu izmaiņām tieši šīs sarunas ar finanšu ministri, kas ir bijuši līdz šim? Nu, jāsaka, pavasarī, ka mēs sākām runāt par šā gada budžetu, man likās, ka tas ir ļoti laicīgi, ļoti saprātīgi un pareizi. Lai saprastu, kā tad iet vai kā dzīvot 2025. Gadā un turpmākajos. Tas rezultāts bija tāds, ka mēs turpinājām septembrī un 5. Septembrī mēs vēl redzējām vienu skaitli pašvaldībām, arī prognozēs. Tad 6. septembrī ar plānoto nodokļu reformu tas skaitlis papriekš tika samazināts, tad bija un runa par kompensāciju, ka mēs saņemam atpakaļ kompensāciju tieši tādā pašā apmērā. Faktiski situācija kopš pavasara līdz ar to nemainās, jo finanšu līdzekļi pēdējo gadu laikā pašvaldību pusē ir daudz mazāk, gandrīz uz pusi mazāk nekā valsts pusē no nodokļu ieņēmumiem. Ja pašvaldībām tie ir 27% 4 gadu laikā, saprotot visus sadārdzinājumus, kas nāk, tad valsts pusē tie ir 62% klāt. Nu, tas nav šī viena laiva, ko mēs esam runājuši, vai vienāda attieksme. Protams, mēs saprotam, ja ir slikti valstī, tad arī pašvaldībām nu, nedrīkst būt labi vai otrādi. Man rada arī bažas faktiski tas šobrīd izskanējušais un diezgan daudz izskanējušais jautājums par to, ka pašvaldībām visi kārtībā nākošu gadu. Ir šie plus 10%, kas ir pilnīgi taisnība, jā, ir 10% no iedzīvotāja ienākuma nodokļa vairāk klāt budžetā. Vienlaicīgi mēs pēdējos divus gadus tikai par to, ko valsts ir uzlikusi pašvaldībām papildus darīt, tie ir no pašvaldību budžetiem 100 miljoni. Šobrīd nav arī normāla situācija, ka pašvaldības pārdod savus īpašumus, lai nosektu faktiski pamat funkcijas sniegt iedzīvotājiem. Izlīdzināšanas fondā valsts daļa nav mainījusies nu, gana ilgi. Pagājušajā gadā premjera nāca uz arī šo tikšanos, un, kā jūs atceraties, tad 7 miljoni eiro tika iedoti 19 pašvaldībām, jo pietrūka jau pagājušajā gadā. Šogad nav šāda ziņas. Ļoti ceru, ka nu, premjerai būs līdzi kādas idejas, kā tad atbalstīt. Jo šīs pašvaldības jau nav palikušas turīgākas. Latgales pašvaldības tām, kur pietrūka nauda. Es vēl nedaudz vēlējos pārfrāzēt jūsu teikto, ja valstī iet slikti pašvaldībām, ne arī dzen ir jābūt līdzīgi un arī otrādi. Bet kā tad jūs vērtēt šo situāciju? Vai kādam iet labi, vai abiem iet slikti, vai vienam vai otram iet sliktāk? Nu, pēdējos gados pašvaldības, kā es teicu, gan ar savu līdzdalību vai atbalstot, maksājot par valsts uzliktajiem pienākumiem bez finansējuma, ir faktiski no savu budžetu to darījušas. Pašvaldības visu laiku ir kaut ko optimizējušas, samazinājušas, par to ir nepārtraukta arī informācija bijusi. Un tad šogad arī būtu, kaut vai atalgojuma ziņā, piemēram, pašvaldības ir 30% zem valsts. 30%. Tas nozīmē, ka nu, nevar arī dzirdot no amatpersonām, kad redz, kāds tur nav izpildījis, jo valsts nav sasniegusi minimālo prasību atalgojuma līmenī. Tad pašvaldības vēl tālu nevar sasniegt un nevar sasniegt tāpēc, ka negrib vai nav spējīgs pieņemt lēmumu, bet tāpēc, ka nav finansējums. Arī zem privātā finansējuma, ko arī saka, ka jābūt sabiedriskajam sektoram, normāli 90-95% no privātā sektora viskārtībā pašvaldības būtu gatavs šos 95%, bet tad arī valstī jānāk. Un šeit tā optimizācija ir vajadzīga un šeit tā izpratne vajadzīga, jo tas nav pašvaldībām. Bieži vien mēs uztveram pašvaldības kā vienu nozari un pēkšņi tas nav ne domas priekšsēdētājs, ne deputāti. Tā ir teritorija. Tā ir teritorija jebkurā Latvijas vietā, un šīs funkcijas, kas pašvaldībām ir jāveic jebkurā vietā. Vienošanās un domstarpību protokola projekts šodien tiks parakstīts ar finanšu ministriju, līdzās arī, es saprotu, būs premjera. Dažus argumentus, protams, es saklausīju, bet tad saliekot vēl pa plaukņiem, kuros jautājumos ir panākta vienošanos ar ministriju un valdību, un kuros jautājumos tad tiešām tā vienošanās tāda arī nebūs panākta šajā nodoma protokolā.
Ceru, ka vēl būs tā vienošanās arī. Jā. bet faktiski šogad varbūt arī iezīmējas mazliet savādāk, ka tādos mazos jautājumos, kas arī varbūt ir būtiski, tā vienošanās, tā izpratne bija arī no Finanšu ministrijas, no nozaru ministrijām, gan par kredītu nepieciešamībām, gan par birokrātijas mazināšanu, varbūt saņemot šo kredītu vai sociālā jomā, ja nav līdzekļu visiem. Un te ir tā viena laiva. Mēs vienojamies labklājības ministrijas samazinot koeficientu. Tas gala rezultāts ir tāds, ka mājokļu pabalstā pašvaldības apmēram to pašu summu ieguldīs kā šogad, nepalielinās un nebūs jāpalielina. Iedzīvotāji varbūt nedaudz iegūs. Nu, tā ir normāla pieeja. Vienlaicīgi tā otra sadaļa parādījās, ka, piemēram, iedzīvotāji ienākumu nodokļu pārpilde tiks ieskaitīta valsts budžetā. Nu, arī pašvaldību harta saka, ka pašvaldībām ir jābūt savs nodoklis. Turlītās es pēc divām nedēļām dodos uz Strasbūru, kur monitoringa komisijas ziņojums tiks apstiprināts kongresā, vietējo un reģionālā pašvaldību kongresā. Un šeit arī valsts parādās tā situācija, ka valsts ar savām darbībām ir pasliktinājusi situāciju teritorijās. Un tas nozīmē, ka nedrīkst šī pārmaksa sākt pārdalīt vēl kaut kādā veidā. Bet kur kāds ir stāsts ar kompensāciju? Tiek piedāvāta tāda? Kompensācija ir tā, kā es teicu, ja 5. septembrī mēs vēl redzējām ienākumu, kādam jābūt 25. Gadā iedzīvotā ienākumu nodokļu prognozējumu kopīgiem ieņēmumiem, tad 6. septembrī, tad, kad tika publiskota šī nodokļu reforma, parādījās pa priekšu mīnus 90 miljonu ietekmi, tad mīnus 115, tad šobrīd ir mīnus 149,6. Un šī summa tiek atgriezta atpakaļ uz pamat, uz to pašu, kas bija 5. septembrī. Un būtībā tas, ko es runāju papildus, ko mēs esam likuši iekšā naudu, tas, kas ir vajadzīgs, lai nepārdotu īpašumus, tas, kas ir vajadzīgs, lai funkcijas piemērot, ir šī izlīdzināšana. Jo Rīga pie Rīga jau šodien maksā, manuprāt, vairāk kā 180 miljonus izlīdzināšanā. Valsts līdzdalība ir 35 miljoni. Nu, tas nav normāli, ka tā ir pašpalīdzības kasa ar izlīdzināšanā. Ja tā proporcija būtu otrāda, mēs saprotam, kā tās teritorijas varbūt spētu attīstīties, tai skaitā uzņēmējdarbība, tai skaitā atbalsts visam. Šogad, ja piemēram jau šodien mēs no rīta es dzirdēju par rādio, ka Gulbens samazina atbalstu jaundzimušajiem, atbalstu senioriem, pārskata šīs lietas. Tas ir izmisums. Tas nav tā vienkārši samazināt, tāpēc, ka mēs negribam maksāt naudu. Nē, tas ir tas, ka līdzekļi nepietiek. Ir indikācijas, ka citviet arī tādi izmisuma pilni soļi varētu tikt spērti? Jā, ir indikācijas. Es zvanu saņēmis un pašvaldību vadītāji domā, ko tad varētu neizdarīt. Bet tiklīdz kaut ko neizdara, no tā cieši iedzīvotāji. Un kas ir tajā viņa domās? Es prieotāju, ko tad viņi varētu neizdarīt, lai tiešām ietaupīšos līdz? Es nezinu. Par kādu pakalpojumu var netikt sniegt, nodrošināt? Piemēram, jautājums par ūdens saimniecības sakārtošanu, par kanalizāciju, par ielu apgaismojumiem, par ceļu remontiem, par faktiski visu to, ko ikdienā dara pašvaldības. Par atbalstu pedagogiem, kur tagad ir paziņots, ka pedagogiem drīkstēs pašvaldības piemaksāt, lai nokļūtu uz savu darbu vietu. Bet ja mēs ar otru roku likvidējam sabiedrisko transportu, un šī iespēja nav, tātad tas ir sadārdzinājums jau gala rezultātā, jo tiem bērniem ir jāmācās. Tādas sanāk pedagoga atalgojuma ziņā. 30 miljoni pedagogiem no valsts puses, mūsu pusē tie ir 4,5 miljoni. Protams, ka samaksāsim. Pagājušajā gadā atceraties, pašvaldības bija sakārtoja vai samazināja likmes pedagogiem, tāpēc, kad arī jau nebija naudas. Nedrīkst nonākt līdz tam, kad vēl ir vai darba laiks jāsamazina, vai vēl kādas paslikt mūsu iedzīvotājiem. Vai izlīdzināšanas fonds vēl ir diskutables jautājums, vai tas šodien iespējams tiks cilāts, vai tur no ministrijas puses ir stingrs viedoklis pretī? Es teiktu, ka no mūsu puses, kaut arī mans minētie skaidri par 183 miljoniem, ko no pašvaldības iegulda, un 35 valsts noteikti ir jādiskutē. Jo ja būtu valsts līdzdalība lielāka, mainītos, tad no tā iegūtu pirmkārt tās attālinātās teritorijas, kur nav līdzekļi, tā ir visa pierobeža. No tā iegūtu faktiski arī vidējā līmeņa pašvaldības. Un tas nebūtu tā, kad pašvaldībām būtu fantastiski līdzekļi, un pašvaldības tagad varētu dzīvot kā lejputrijā. Tā būtu
minimālā nepieciešamība, kas ir vajadzīga 2025. Gadā un turpmākajos. Ja mēs tagad runājam par valsts budžetu, tas 15. Oktobrī nonāks Saimā, bet skaidrs, ka tas ietekmē pašvaldības budžetus. Un vai šobrīd ir kādas indikācijas, ka būs pašvaldības, kurām būs grūti sastādīt savu vietvaru budžetus nākamajam gadam? Noteikti būs, bet šeit ir vismaz šobrīd valsts pārvaldes un pašvaldību komisijā. Mēs trīs reizes jau ir skatīti šie jautājumi, kas ir ar pašvaldību budžetiem notiek. Un arī vakar mēs vienojušies ar Burokumu kā komisijas vadītāju, ka 23. Februārī mēs vēlreiz skatām. Un tā nav bijis, ka vienu gadu laikā tik daudz arī komisijā tiek skatīts. Tas nozīmē, tas apliecina, ka tā ir problēma. Un man jāsaka, ka vismaz pašvaldību komisijas deputāti, visu politisko spēku deputāti ir tiešām ar izpratni un teikuši, ka šeit ir noteikti jārod risinājums. Nu, mēs jau minējām, ka šodien vienošanās un domstarpību protokola projekts būtu parakstāms. Jums bija replika cerams. Vai pastāv iespēja, ka to varētu arī neparakstīt? Cerības ir uz to, ka no šiem dažādajiem viedokļiem mums vajadzētu atrast arī kopīgo viedokli. Jo protokolā, nu, pirmkārt, jau pašvaldība vadītāja iedod man pilnvaras parakstīt vai neparakstīt. Un otrs šis jautājums, kur ir atšķirīgi viedokļi, nu, mums vajadzētu nākt pretiem. Vēl, protams, līdz ministru kabinetam, kad premjerē dos šīs pilnvaras parakstīt protokolu. Un tālāk Saimā darbs turpināsies, un es ļoti ceru, ka šī izpratne būs, un mēs radīsim risinājumu pozitīvi. Nu, ko sakosim, vai šī izpratne parādīsies kāda aizmakļa arī jau šajā dienā, šajā parakstot šo protokolu. Cerams, jā, paldies jums šorīt par sarunu.